Es esmu sveicināts skatītāji, jūsu ekrānos atkal raidījums Zaļā gaisma. Par ko tad runāsim šoreiz? Pirmām kārtām parunāsim par apļiem. Kā tos izbraukt un kā labāk neizbraukt. Otrkārt ieskatīsimies kādās automodelīs un sacensībās, uzzināsim, kas ir šis sporta veids un kāpēc tas ir vajadzīgs. Un beigās izbrauksim ar divām meitenēm no etno mūzikas grupas Tautumeitas. Aplis jeb apļa veida krustojums. Nu šī ir tēma, kas ir apspriesta kā dažādos raidījumos, tā arī plānojot infrastruktūru. Bet joprojām dažādu iemeslu dēļ, tieši ieraugot vai izdzirdot par apli, daudziem šoferiem paliek augstas kājas. Un arī varianti, kā aplis tiek izbraukts, ir dažādi. Tieši tāpēc devāmies pie braukšanas instruktora Raivo Grīnberga, lai uzzinātu, ko tad par apļa izbraukšanu mums saka ceļu satiksmes noteikumi. Ceļu satiksmes noteikumu, 70. punktiņš saka, ko? Pirms nogriežamies pa labi, laikus ieņemam attiecīgo malējo stāvokli. Izņemot gadījumus, kad jānogriež, lai iebraukt, nu stāvumā, kurā brauc. Tātad iebraucot mēs drīkstam no kreisās, izbraucot, kur jābūt? Labajā, laicīgi. Nu kā mēs to ievērojam, tas ir viens klupšanas akmens, jā? Otrs klupšanas akmens ir, redz, signālu jārāda laikus pirms manevra. Un punkta beigās ir, signāls nav jārāda, ja tas var maldināt. Cits, jā, dalībnieks, jā. Būtu pieklājīgi izbraucot parādīt to labo, lai tie, kas brauc iekšā, redz, ka tu brauksi ārā. Jā. Nu, ja tu iebraucot, nebrauc pirmajā izejā, tad būtu zolīdi nerādīt, jo tu var maldināt, vai ne? Jā. Teorija ir viena lieta. Prakse jau pavisam cita. Kā tad mums būtu jāizbrauc apļi un kā to dara citi satiksmes dalībnieki? Es sēdīšos ar Raivo mašīnā, bet tev skatītāji ir tā iespēja situāciju vērot no augšas. Nu, tagad nu saprot, ko kurš darīs. Tur, tajā vietā. Nu, viņš no vēlu rādi, viņš vispār neko neparādīja, zē? Jā. A kā es varu zināt, ka viņš iesārā man ir uz tausti jājūt. Tā uz intuīciju vairāk. Nu, vajadzētu korekti būt, reku te parādīt, jo es iešu ārā, viņš var saprast pareizi, ka es izbraukšu. Mēs tā ejam pa iekšējo, jā? Mēs turpināsim vāpli, apgriezīsimies, jā? Nu, kā mēs ievērām joslas. Nu, tad mums tukšums bija. Nu, tā jāuzmanās, ka sānā nedabū, jā? Un te mēs laikus ieņemam labo mālu. Šādi būtu jāizbrauc. Nevis te, vai ne? Jā. Uz kuriem mēs brauksim? Pieņemsim, kur tu gribētu izbraukt. Brauksim uz cēs pusi. Uz cēs pusi. Nu, tad ir jāgiekšā jo josuli ņemt. Kā tu domā? Nu, ja, lai laikus ieņemt labo malēju. Laikam jau nē. Tātad, ja mēs braucam, izvēlamies labo josulu, tad mēs arī braucam pa labo, nevis aizējam taisni, vai ne? Jā. Tātad. Arī būtu labi ievērot, tad dzirēs labu gribētams paņem iekšējo joslu un kas notiek? Noķersim kādu. Meistar, kas sānā nāk iekšā, vai ne? Tās tas smuka rāda signāli, varēja aizbraukt. Nu, tagad noķer, nu, kuru tuši paliks, varē, kur iespēja. Nu, šitas te, šito te arī ne tikai jaunie šoferi, bet arī pieredzējuši cits netiek virsotam lokam. Nu, redzam, kā iztaizējam ārā, jā, pagrieziens mums nevajag, neko mums nevajag. Kā tu saucās, kā māku, tā maunu. Cilvēki nebrauc iekšējā joslā, ja viņus viņiem palika, viņus nepalaidīs. Nu, te ir runa par mūsu kultūru, pieklāju vienam par otru. Nu, tagad klasiskais stāsts, braucam uz Valletu, ko? Šitā vai ne? Nu, kā būtu jābūt? Kā iesim? Taisni! Un šeit tev būtu jānāk uz labo. Ja tu to izdari, okei, okay, tu esi ievērojis noteikumus, ne? Jā. Vai to dara? Vai ir jēga to darīt? Jēga to ir darīt, ja tu redzi, ka tie pārējie ies ārā uz labo, uz pārgauju, tad to varētu, vai ne? Bet ja tā nav? Kā tev uzskata, kā tu uzskata, kā būtu efektīvāk? Vai būtu ievies šo te līdzīgu paiet kā Igaunijā, tas ir sazīmēt šīs te joslas, no kurienes iet iekšā, iet ārā? Es domāju, būtu efektīvāk, tikai kamēr mēs pie tā pierastu. Tad tas būs kāds, kurš negribēs pārmaiņus. Un nepatiks viņam tas, bet... Visiem jau neizdabās.
Tas mierīgāk ir palabo. Nu tagad, un tagad redzumu apsies kaisā joslā mašīnā, nu. Mums ir priekšroks, nu kas darbosies, nu. Nu pieklājīgi būsim, lūdzu palaidīsim, ja. Savādāk nekā. Jā. Tas, ko es esmu ievērojis, piemēram, ir šoferi, kas neizmanto to iekšējo joslu vispār, neatkarīgi no tā, kurā izbrauktuvē viņiem ir jāizbrauc, kā es, piemēram, viņus dēvēju par iekšējā, par ārējās joslas vilātājiem. Varbūt viņš negrib piedzīvojums. Nē, nu, jo noteikumi jau to neaizliedz, vai ne? Tieši tā. Bija mums tas plāniņš tur. Vienu brīdi tās zīmītes salīt pie palabo joslējiem ārā. To, kur palika, nezinu. Bet tad jau nu, tad būtu noteikti, kā jābūt. Jā. Vissliktākais, ko Aplī, protams, var izdarīt, ir iebraukt tajā pretējā braukšanas virzienā. Tātad atceramies noteikumus un, kā saka Raivo, esam iecietīgi un ievērojam kultūru. Par to attieksmi pret mašīnu, manuprāt, nu, tur gan, manuprāt, vīriešiem, nu, viņi veido tās kaut kādas ciešākas un dziļākas saitnes ar tām mašīnām. Automodelisms, tas ir tehnisks sporta veids, kurā sportisti sacenšas ar paštaisītiem vai arī nopirktiem elektroautomodeļiem. Un izrādās tā nav tikai izklaide, bet pašiem sportistiem iemāc arī dažādas tehniskas lietas un fizikas likumus. Jā, pilnīgi jāpiekrīt šai lapiņai. Vasara tik tiešām ir beigusies, bet tas nenozīmē, ka jābeidzas ir autosportam. Un šeit Vindā regulāri notiek īpaša autosporta treniņi, sacensības un šo mašīnu arī tāda kā skrūvēšana. Tāpēc dosimies apskatīt, kas šeit notiek. Es, piemēram, ar automodelismu nodarbojies neesmu. Tāpēc no kura vislabāk uzzināt par šo sporta veidu, ja ne no automodelismu pasniedzēja? Nu, tas ir tāds sporta veids, kur gan bērni jaunieši paši var uzbūvēt modeļus, gan arī visbiežāk jau viņš sastopams parastos rotaļlietu veikalos, kā melnas plasmas trasītes, kuras var nopirkt jebkura ģimene un tam mājās uzstēlēt. Bet nu, šis pasākums jau ir daudz nopietnāks, pavisam citā mērogā, daudz lielāka ātruma jau tiek attīstīta. Un primārais mērķis jau ir iemācīt bērniem jauniešiem vispār, kas tas tāds tehniskais sports ir. Kaut kādu metāla apstrādes pamati, kas ir vīlēšana, zaģēšana, lodēšana. Vispār tāda paša sākuma automašīnas uzbūve. Oficiālo automašīnu modeļu izmēru attiecība ir 1:24 vai 1:32. Kā teica pasniedzējs, iesācējiem, lai nonāktu līdz braucamam modelim, ir vajadzīgas apmēram 2 nedēļas. Plus mīnus, cik pašam iekšā gribēšana un varēšana. Viens no lielākajiem skrūvētājiem, Kristers, mums kā parādīja tā pastāstīja par dažādām atšķirībām kā sportistu starpā un galu galā parādīja, no kā sastāv pati mašīna. Ir 2 veidi modulisti. Vieni modulisti ir tie, kuriem vairāk padodās savu salikt modeļus, bet viņi tik daudz pa trasi nebraukā, šajā gadījumā tas es esmu. Un otra veida modelisti ir tie, kuriem mazāk padodās salikt modeli, bet vairāk padodās pabraukāt pa trasi. Mašīna sastāv no šasijas, kas ir pats pamats. Tā ir šasija, šī dzelzs plāksne. Tālāk jau ir motorīts. Tas sastāv no korpusa, vāciņa un rotora. Ir ķīlītis, kas darbojas kā stūra. Tas nozīmē aizmugurē ir rati, priekšā nav rati. Suciņas pievada strāvu no trases motoram. Motors tālāk griežas. Pie motora galī pielodēts piņons, mazais zobratiņš, kas griež lielo zobratu un tādējādi griežas arī rati. Rati no sākuma. Tā ka viņus nopērk iztāstīt šādi. Un kad mašīna ir izveidota, tāda var doties trasē. Un kas interesanti, tarp visiem puišiem sastapām arī kādu meiteni. Alīnas ceļš līdz automodelismam ir sācies caur kādu vēl tehniskāku sporta veidu. Man tētis uzdāvināja pirmajā klasē kvadriciklu, un tad es vienkārši ieraudzīju, kad ir tāds pulciņš, un arī sāku tā.
Un kas tev varbūt liekas tas grūtākais, vai tieši tā mašīnas veidošana vai braukšana? Vairāk jau veidošana. Jo, nu, tur ir baigi tehnika jāzina. Tomēr ne skrūvēšana, ne braukšana Alīnai grūtības nesagādā. Un tiešām, šis sporta veids ir ļoti demokrātisks un domāts visiem jauno pirmās vai otrās klases. Galu galā, bērni iemācās ne tikai vērtīgas praktiskās iemaņas, bet arī jau agrā vecumā sāk izprast tos fizikas likumus, kas ietekmē arī reālas automašīnas. Un mēs tagad braucam tādā mazā kalniņā, un es saprotu, ka es vairs netieku gāzi līdz galam. Ir pilna mašīna ar meitenēm, un es vienkārši netieku augšā, un mēs tā sākam slīdēt lejā. Šoreiz dosimies izbraucienā nevis ar vienu, bet veselām divām līdzbraucējām. Un šoreiz tās būs etno mūzikas grupas tautumeitas dalībnieces Asnāte un Laura. Beidzot, tas ir noticis. Tā diena vai precīzāk sakot, tas vakars ir pienācis. Esmu ieradies. Šoreiz ar manīm braucienā dotas nevis viena, bet divas līdzbraucējas. Un tās ir, kā es varu teikt, folk? Grupas. Etno mūzikas grupas. Etno mūzikas grupas tautumeita. Tautumeitas. Dalībnieces. Nu, dāmas, kā tad jums ir ar to satiksmi? Tas, ko pirmais, ko es vienmēr jūs noskatījāties kādu no maniem raidījumiem redzēt, es vienmēr jautāju, kādas ir tās attiecības ar satiksmi, tās pirmās atmiņas, gan jau ar kādu velosipēdu vai skrējriteni vai... Es, starp citu, vēl nesen ieraudzīju bildīti, kur es braucu pirmo reizi ar velosipēdu, 6 gadu vecumā, bija laukos ļoti jauki. Bet patiesībā man laukos tētis ļoti daudz ļāva braukt ar savu mašīnu, jau maziņu sēdināja sev klēpī, lika stūrēt. Tad jau tādos 11 gados jau ļāva tur pa lauku ceļiem braukāt šurpu turpu. Nu, jā, jau laicīgi mācīja mani pie stūras sēdēt ar tādām vecām mašīnām. Tā kā tāda forša pieredzīte tā bija. Un tad jau, protams, kā iestājās 18, tā bija uzreiz jāliek tās tiesības. Draudzina teica, tad vajājam kopā, nu tad gājām kopā uz kursiem un likām. Un tad, nu, 19 gados uzreiz nesanāca, bet, nu, ar tādu nelielu pauzīti 19 gados arī tiku pie tiesībām. Laura, kā tev? Nu, man ir pavisam citādākas attiecības ar satiksmi un ir sevišķi ar auto satiksmi, jo es līdz šim, līdz pat pāris gadus atpakaļ biju tikai kājām gājies un velosipēdists, bet jāsaka, ka tieši tautumēns bija tās, kas mani piespieda nolikt arī autotiesības. Un, nu jau es arī braucu ar mašīnu, bet nu, pārsvarā tomēr kā lietas braucēs. Jā, tas ir baigi forši tautumētām. Cik ir? 4 gadi? 5? Būs 5. Sākumā no mums 6, 2 tikai bija tiesības man un Laurai Martai. Jā, un tagad jau gandrīz visām ir. Nu, viena vēl ir procesā, bet būtībā pārējām jau ir. Tu jau būtībā ar to tautisko mūziku, tā kā jūs esat pietuvojušās arī satiksmē. Tā sanāk, jo mums jau ir pie tiem klausītājiem jābrauc. Un, kaut kā jātiek. Tie koncerti ir visās Latvijas malās, un kā lai tur nojust, diemžēl vilciena satiksme nav tik labi, tā kā mēs braucam paši, un dažreiz visi vienā mašīnā, bet tās ir atstrājas pārsvarā, jo vairākiem ir jābrauc pie stūras. Jā, nu dažreiz mēs izīrējam busiņu, tas jau tāds sapnis, protams, pašiem savas grupas tad busiņš. Jā, piemēram, braucām tagad nesen uz Nīcu un tad nu, visi kopā vienā busiņā. Un, protams, ka tie jau ir tie visjautrākie ceļi, taču tāpat jārēķinās, ka katram ir jāiekāpj un nevienmēr tas ir ātri, jo mēs esam grupā 10 cilvēki kopā, ieskaitot menedžmentu, un tad mēs tur tā, kamēr visi sakāpj, jau paiet pusotru stundu.
kā jums vispār tas uzskats ir par, jo es arī daudz runāju ar dāmām par, par šoferēm, jo nenoliegsim, ka mūsu sabiedrībā ir, nu, zināmi tādi kā priekšstati par, par dāmām pie stūras, ja, ir, ai. jo ir kungi, kas uzskata, kad, nu, varbūt stūri nav tā īstā vieta, kur, kur dāmai atrasties, un kad varbūt arī tās spējas nav tik liels, kā jūs paši uzskatat, vai, vai tur ir kaut kāds pamats tam apakšā vai pilnīgi smuļķības? Nu, tas ir īstenībā stulbums, jo tiešām ir tāds uzskats, un es pat pati sevi esmu pieķērusi brīžos kaut kāda neveikla situācija, un tad tu paskaties, Jā, sieviete. Nu, tā kā, nu, tas ir pilnīgi automātiski, un tas ir tik stulbi, jo tiešām, manuprāt, mūsdienās, protams, varbūt vīriešiem ir tehniskāki prāti, vai es nezinu, kā tas jau tur gadsimtu, jau gēnos viņiem tās visas tās mehānikas tur sēž tajā svadzenē. bet mūsdienās, man liekas, ka ir tik daudz sieviešu, kas tik labi brauc, jo tas jau ir tas laikmets. Manuprāt, sievietes jau ir tās, kas menedžē to ģimenes, visu to infrastruktūru un loģistiku, un, un vadā bērnus, un, un visu laiku ir nu, pie stūras praktiski. Nu jā, un Asnat, piemēram, man liekas, ir ļoti dzīves pierādījums tam. Jā, arī bieži viņi ir tieši mūsu šofers uz koncertu kādu. Bet es domāju, tas ir noteikti atkarīgs no cilvēka, un katram tomēr ir nu, jāspēj apzināties sevi. Tāpēc arī, nu, piemēram, es neesmu, man nav tāda izteikta mīlestība uz stūrēšanu, tāpēc es neraujos. Protams, ja ir nepieciešams, es to daru, bet es uzskatu, ka ir cilvēki, kas to var labāk izdarīt, un tad labi to dara, jā. Bet, nu jā, bet man savukārt, es vispār nestādos priekšā savu dzīvi bez mašīnas, jo man, man visi, ja jūs redzētu, man bagāžniekā ir vienkārši kalni ar drēbēm, apaviem, instrumentiem, tautumētu diskiem. Nu viss pirmajai nepieciešamībai, tiešām lietus sargi un nu viss. Un... Ir kādreiz bija situācija, kad pirmā nepieciešamība ir tautumētu disks? Bet, protams, un šodien pat būs tāda nepieciešamība. Man ir viena tikšanās, kur man ir jāiedod diski. Okay. Disks ir vienkārši nu, viss lielākā nepieciešamība mašīnā. nu, man tā pirmā doma noteikti par latvieti, domājot, ir mēs jau tādi praktiski cilvēki. Mums arī tā nepieciešamība pēc mašīnas tieši tāpēc, ka raudzam uz saviem laukiem un tiem, kas dzīvo varbūt pilsētā un savu ikdienu pavada tikai Rīgā, nu, es uzskatu, ka tas varbūt ir vairāk tāds ne tik ļoti praktiskuma, bet kaut kādas pašapliecināšanās varbūt tāds Jā, līgs. Es arī iesaku tiem, kas dzīvo Rīgā un nebrauc bieži ārpus tās, iesaku padomāt, vai tiešām tā mašīna ir vajadzīga, jo, manuprāt, tramvajs, vilciens arī Rīgas robežās un noteikti velosipēds ir ļoti, ļoti labas iespējas. Un galu galā arī kājām staigāšana. Izmantot tās alternatīvās pārvietošanās iespējas tiem, kas ir Rīgā, savukārt, protams, ka tiem, kam jābrauc reizi nedēļā uz laukiem vai arī kas Nu jā, kas brauc pa Latviju vairāk, tad mašīna, nu kā man, ļoti, ļoti noder. Bet par to attieksmi pret mašīnu, manuprāt, nu tur gan, manuprāt, vīriešiem, nu viņi veido tās kaut kādas ciešākas un dziļākas saitnes ar tām mašīnām. Tad tā mašīna nesarunājies ar mašīnu? Es nesarunājies. Manai mašīnai ir vārds, bet ja man nebūtu draugs ieteicis, es nebūtu izvēlēsies vārdu, bet par cik nu, manam draugam ir arī ļoti cieši saites ar savu mašīnu, un tad viņš ieteica arī man nosaukt viņu, un patiesībā viņš ir tas, kas man tā kā atgādina rūpēties par mašīnu, jo laikam jau ar mašīnu ir tā kā ar jebkuru tavu lietu, nu, tu tā kā tu attiecies pret sevi, tā tu attiecies pret savu īpašumu. Nu, tad, jā, katrs var padomāt. Ja nav noslēpums, kā sauc to mašīnu? tā, mana mašīna sauc vārdā, kurš bija kalendārā dienā, kad es iegādājos šo te mašīnu. Man bija divi varianti. Viens bija Smaida. Un otrs bija Franciska, un es izvēlējos Franciska, jo man numuru zīmē ir F-burts. Tā ka Franciska. Jā, man arī ļoti patīk.
Es atceros, ka vienu reizi mēs braucām no tautumēta nometnes, kas bija Aulējā, ļoti tālu Latgalē. Un mēs ar meitenēm braucam, turpceļā arī bija interesanti, mēs braucam, nu tā bija mazdiņa, 95. Gada mazdiņa. Un turpceļā braucot, bija ziema, bija februāris, viss bija apledojis, un tur ir ļoti tādi kalnaini tie celiņi mazie. Un pilnīga tums, un man jau tie lukturi priekšs arī tur tādi, ka knapi kaut ko var redzēt. Un mēs tagad braucam, un protams, ka sākam maldīties, jo arī zonas tur īsti nebija, nu tiešām, tiešām ļoti dziļi lauki. Un mēs tagad braucam tādā mazā kalniņā, un es saprotu, ka es vairs netieku gāzi līdz galam. Ir pilna mašīna ar meitenēm, un es vienkārši netieku augšā, un mēs tā sākam slīdēt lejā. Ak, tieši tas bija vienkārši baisākais piedzīvojums man ar mašīnu. Tad un mēs tad... sapratām, ka mums ir jākāpj ārā. Jā, tad jūs kāpāt ārā, tad jūs, nu, es mēģināju tur ar ieskrējieniem. Es neatceros, vai tur beigās stūma vai ko, bet kaut kā ar lieliem ieskrējieniem mēs tikām pa tiem kalniņiem galā, bet tas bija tiešām dramatiski. Un tad atpakaļ no turienes braucot. Tu biji pēdējā. Tu biji tāks. Es atceros, ka mēs tikām līdz Barona ielai. Tātad es visu ceļu meitenes, no Latgales. Jā, visu ceļu atbraucam. Un man liekas, ka pat visas meitenes izkāpa ārā, kaut kur tika jau savos galamērķos nogādātas. Un man liekas, ka mēs palikām divas pēdējās. Un Laurai bija jātiek, ka viņa dzīvo nu, Brasā un es centrā. Bet nu, tā kā caur Lauru mēs braucām. Un mēs braucu pa Barona ielu. Un vienkārši tā mašīna apstājās un viss. Un nu tā kā motors strādā, bet gāzes pedāls vispār nereaģē. Un viss. Un Laura aizbrauc ar tramvajas mājām. Un es, paldies Dievam, nebiju tālu no savām mājām, tad tētis atnāca. Mēs viņu ar māsu un tēti, es biju pirms tūris, māsa ar tēti stūma to mašīnu visu ceļu līdz mājām. Un beigās aizvedu uz servisu. Un tur pa 20 eiro, tur kaut kā trosīte bija pārklīsusi tur tam kloķim ar kārbu kaut kas tāds. Nu, bet nu var cekot, ar tām vecām mašīnām bija ikus soļi šādi atgadījumi. Pilnu manu braucienu ar meitenēm vari noskatīties kanāla RTV YouTube kontā. Paldies, ka skatījies, brauc prātīgi un tiksimies jau nākošreiz.